Man izsit, man tikko pasaka, ka mums ir ko paēst brokastīs. Un kā lai tagad turpina šo sarunu visvēr un esot Jānis atnesis? Un mēs tieši par to arī parunāsim šajā rītā, jo stāsts ir tāds, ka cits bazārs tā sauc skolēnu mācību uzņēmumu gada tirgu, kas jau šajā nedēļas nogalē notiks Rīgā. Jā, tur pulcēsies 270 labākais skolēnu uzņēmumu no visas Latvijas, kas piedāvās savas biznesa idejas. Un šajā rītā mūsu studijā ir pasākuma rīkotāja Junior Achievement Latvija vadītājs Jānis Krievans, kurš esot atnesis spējas. Tāpat arī ir Kārlis Niķis, Oskars Grava un Jūlija Lazdiņa, kuru biznesa ideja ir tīrīšanas robots. Jā. Labrīt, prieks mums visus šeit satikt. Labrīt, šeit redzam visus, gan ir skolēni, gan ir vadība, gan ir arī pats produkts. Jā, tā kā visi mums šeit ir pārstāvēti. Pats robots, ko tas dara, kā tas atšķiras no citiem, vai jūs, kāds ir process, kā jūs to radījāt? Jā, tas ir mājas tīrāmais robots. Tas ir gan kā putekļu sūcējs, gan arī tas tīra slapju lupatu. Atšķiras tas netik ļoti no funkcionālā viedokļa, no citiem, bet tieši ar to, kāds ir mūsu biznesa modelis un tas, ko mēs piedāvājam klientiem. Ko tas nozīmē? Kāds ir tas jūsu modelis? Kāpēc tieši jūs esat interesanti, piemēram? Tātad mūsu tas biznesa modelis ir tāds, ka mēs vēlamies parādīt pasaulē, ka var ražot arī elektroiekārtas vidē draudzīgi. Un mēs lietojam cirkulārās ekonomikas to biznesa modeli, kas nozīmē, ka mēs ražojam bez tā kā atkritumiem. Zero waste, tā kā, būtībā, jā. Un arī izlietotos robotus, kuri pēc tam, kad viņi vairs nav lietojami, mēs no cilvēkiem, no klientiem atpērkam, lai tos pārtaisītu jaunos. Tātad resursi netiek izmesti, tie tiek likt atpakaļ apritē. Tātad jums ir svarīgi ilgtspēja, jā? Un rūpes par vidi. Aha. Tieši tā. Labi. Ja mēs skatāmies, pieņemsim, internetu veikalos, var čik vien otru robotu nopirkt un viss ir kārtībā, bet kā jūs vēlaties ieinteresēt cilvēkus ar savu produktu? Mēs piedāvājam 100% personalizāciju, ka mēs pircējiem vai klientiem piedāvājam iespēju šo produktu dizainu izveidot tādu, kā viņi vēlas. Viņi var personalizēt šo produktu un... Jūs varat viņu arī ieslēgt? Jā. Nu, man šķiet, ka kaut kā vajadzētu to galdu notīrīt, jo ar tomēr jūs to slapjo lupatu, jā, pāriet pāri. Rekā. Lūk, kā viņš brauc. Jā, jā. Ā, vai nenokrīt, jo pasaka Dievs. Viss labi. Jēzī, tad būtu tagad kaut ko izdarīšu. Bet man patīk tā doma par to, ka nekas it kā nepaliek pārtajā ražošanas procesā. Jā. Cik tas ir sarežģīti, ko tādu izdarīt, vai tas neprasa, teiksim, no uzņēmuma papildus resursus, jeb cik tas jums ir sarežģīti apvienot šīs rūpes par vidi un arī tās biznesa intereses? Nu, protams, tas ir daudz sarežģītāk un arī dārgāk, kā vienkārši ražot un ņemt jaunas materiālus. Un tas ir arī iemesls, kāpēc šobrīd neviens to nedara. Bet mēs gribam parādīt to labo piemēru, ka ir vērts rūpēties par vidi un ziedot daļu no savas peļņas zaļākajai un labākajai nākotnē. Kopumā šogad citā bazārā ir 270 dalībnieku, diezgan daudz. Jā, ir daudz. Protams, kāda ir tā izaugsme šobrīd bijusi? Pieteikumi bija vairāk kā 400, līdz ar to tāpat bija atlases no faktiski visas Latvijas. Mēs skatījāmies, lai ir visas Latvijas pārklājums, katra reģiona pārklājums. Un ja mēs skatāmies proporcionāli no pagājušā gada, jau šobrīd mums ir reģistrēti jau 1100 uzņēmumi, tad pagājušā gadā šajā momentā bija tikai 600. Līdz ar to mēs gribam domāt, kad vēl līdz šī mācību gada beigām, un tagad faktiski vēl februārī, līdz februārim droši var reģistrēt mācību uzņēmumu un iziet visam ciklam cauri, tad šis te būs rekordliels skaits šajā gadā mācību uzņēmumu programmā. Un kā, piemēram, ir Jāni par tām idejām šajā gadā, jo mēs esam tikušie šeit studijā jau vairāk kārt runājuši, un katru reizi jūs esat parādījuši arī kaut ko interesantu, ko ir radījuši jaunieši. Kā ir tā šī gada tendence? Vai ir kaut kas tāds, kas, piemēram, šo gadu atšķir no citiem? Es teiktu, ka šogad ir diezgan vairāk zero waste produkti, faktiski, kas domā par ekoloģiju, bet nav arī nekāds pārsteigums, jo visā pasaulē par to ļoti aktīvi ir ticis runāt arī puiši pieņems
šajā produktā, kurš ir diezgan tehnoloģisks un inovatīvs, ir atraduši šo te zero waste arī pieskārienu, faktiski, lai viņš domātu, teiksim, rūpētos arī par ekoloģiju. Bet, protams, šis arī ziemas cits bazārs, viņš arī ir vairāk orientēts uz to, lai ik viens patērētājs varētu atnākt un nopirkt kaut ko sev interesantu vai uzdāvināt. Līdz ar to iespējams, ka putekļu sūcēji tik daudzi nepirks sev Ziemassvētku dāvanā, varbūt arī noteikti pirks, bet šajā citā bazārā vairāk nāk faktiski pirkt tādas mazās dāvaniņas, un līdz ar to mēs esam skatījušies, lai ir pārklātas pilnīgi visas nozares, mums ir 8 nozarēs sadalītas šis te cits bazārs, lai apmeklētāji var orientēties preces virtuvei, interjēra preces, pārtikas preces, dizaina preces un tā tālāk, lai var orientēties visā šajā te piedāvājumā. Tātad nedēļas nogalē brīnišķīga iespēja tiešām iegādāties dāvanas ar jēgu, jā, pilnīgi kas ir radīts noteikti. Te pat, ko ir radījuši jaunieši, un ar tādu pievienoto vērtību. Un galvenais tā pievienotā vērtība arī ir tajā, ja tas pat apmeklētājs nopēr to produktu, viņš atbalsta jauno uzņēmēju, jo viņi visi ir skolēni. Un tas Latvijas ir, uzņēmumi. Un Latvijas uzņēmumi, tas ir apbrīnojumi, ko tik īsā laikā viņi ir izdarījuši. Līdz ar to arī tas ir ieguldījums pašos jauniešos, kā topošajos lielajos uzņēmējos jau pēc dažiem gadiem. Paldies jums liels par sarunu. Man tikai Oskaram vēl jautājums, ja Oskars vēl nav izteicies. Bet varbūt par to putekļu sūcēju tā doma puišiem radās tāpēc, ka nu, es nezinu, kā ir jūsu gados, ja to māju jau kārtot nav tā, ka ļoti patīk, ne? Vai patīk? Jā. Nē, jā? Noteikti arī laiku paņem. Tāpēc vai ne bija jārad šis? Jā. Laiks ir tas galvenais īstenībā, kas mums šajā robotā patīk, ka mēs ļaujam cilvēkiem pavadīt noteikti laiku vairāk ar ģimeni arī. Un tādā veidā izklēdēties un kamēr robots mājās strādā. Laba doma, vai ne? Tā kā es domāju, ka ja Jānis teica, robotu nepirks, es domāju, ka lai tik iet un pērk. Jā, jo galu galā laiks tiešām ir tā vērtība, kas mums visiem ir visdārgākā. Milzīgs paldies jums par sarunu. Paldies. Paldies jums. Lai veicas biznesā, es teikšu tā, jā. Tātad domīgi stāpās, jā, plašs spektrs no pārtikas precēm līdz pat robotiem, jā. Jā, un mēs būsim apkaļ jau pēc māza brītiņa. Jā, 90 sekundēs skanēs Ziemassvētku džez. Džezā.